Esam atpakaļ un uz pamēģinājumu man patiešām ir gameots. Jā, es tev pateicu, kā jārest. Jā. Zini, kas notiek, ja cilvēks, tā kā ar cilvēku, tā kā, nu, mašīnā, nu, tā kā gadrīz vai satriecās un ļaujās, zini, ko viens saka? Uz kuriem tu brauc, otrs saka? Uz laukiem? Es uz kāpostiem? Atā! Kāpostiem? Es uz kāpostiem, atā! Kad es sakrās kāposti. Un viena draudzene to teica, tik mirdzīgi. Klakos es vēl vienu anekdoti. Viens maziņš puika ar brillēm atnāca uz kiosku un pasaka, šis suns man neklausa. Un tas kiosks saka, kā galvenais, tā kā mazs sunītis bija un galvenais. Sēdī! Tikams, no bailēm apčurājās. Apčurājās no bailēm. Viņam bail bija. Uzmanieties. Sasklausies dīvai. Gadrīz vai mana māma, manu koku māja ir gatavā. Šķiet internets? Nai! Nav tik tu. Internets, nav, nav. Tā. Man koku māja pabeigta gandrīz vai. Ir jau pabeigta. Vispār die. Pagaidz, taisu ieju. Ej, nu ko tu dari augšā? Nav nu tu, maziņais. Pundurīt. Kas tu tur sajauci, ko? No ko? Vai ko? Nu, pasties pats. Pliuk.
nopirku, re, kur ir. Un ko tu tur taisi? Tagad nejāc. Nē, da labi. Jābūt glaustanam tur iekšā. Nē. Vo. Tas ir vēja gailīts. Kur tu teici gailīti? Uguns austiņas? Nu, saka, vai... Tā kā rokas. Tas torči ir rokas. Vajag viņai sarkanu. Šitam te. Tā arī. Tad rīzāk šitā. Nu, ne, taču, viņam ir taču tas. O, šitā jau gajolis ir. Skaties. Tas jau ir gajolis. Tad rīzāk jau šitā. Kas tas tāpēc? Nevis šitā, bet šitā te. Un tā, šā. Kas tas par gajoli? Kas izgropļots gajolis? Kroplis. Nē, paša vajadzēja tās nekatīja. Kroplis. Kas sanāk, ka divi cilvēki kaut ko sēķis uzbūvēt? Kroplis. Tas ir kroplis, nevis gajolis. Tu. Izskatās tas vietī. Kā saulīte ripotu ar gajoli. Pārāt skatītājiem, tas ir gajolis. Jā, rītīgi izskatās. Bet tev ir kastaina māja. Izskatās. Un taisam PvP? Ko zobainājis? Ko? Bet es laik teiktu, ka man ir pārāk liela mute. Te viņi ir to rapēst, ka kur nezinu, pat māju. Iestūķa tiekšā. Vismaz ir aizklātā mute. Ar mikrofoniņu. Lai nedzird manu balsi. Kas tas par māju? Jēzus. Tu tā kā nezinu. Kā lai saka, no paradīzes. Jā, nevajag tik liela. Kas tev nepatīk? Čūciņas. Nē, es gribu čūciņas. Čūkas nav! Padu? Labi, tā šī ir epizode 2 un mēs turpināsim. Atā te runā šodien Dēf un mans draugs. Atā!